Re, viss ēters ir te! Ja, bet tikmēr jau mēnesi turpinās partiju sarunas par jauno valdību un koalīciju. Un, lai valsts prezidents nosauktu, kuram formāli uztic sastādīt valdību, partijām jāturpina darbs 4 soļos. Tāpēc sarunām ar jauno vienotību uzsvēra valsts prezidents Egils Levits. Un viens no soļiem jāvienojas par atbildīgo enerģētikas jomā. Un tas pagaidām vedas salīdzinoši lēni. Turpina Madara Līcīte. Visa aizvadītā mēneša garumā ik pirmdiena valsts prezidents pie sevis uz Rīgas pili aicina Krišjānu Kariņu, lai uzzinātu, kā viņam veicies sarunās ar partijām par jaunās valdības veidošanu. Atskaita saņemt arī šovakar. Prezidents mudina partijas turpināt runāt, lai vienotos par sadarbības memorandu, valdības darba sastruktūrēšanu, atrodot atbildīgo par problēmām kādā nozarē, šajā gadījumā enerģētikā, ministru atlas un darbu pie valdības deklarācijas. Es ceru, ka vienošanās par to tiks panākta tādēļ, ka ārkārtīgi svarīgi tas, ka mēs nevaram veselu jomu, kas mums visiem tagad visai sabiedrībai pilnīgi skaidrs, ka tā ir pirmā līmeņa problēma, kas mums ir jārisina, ka tur nav attiecīgais valdības loceklis, kas par to ir atbildīgs. Tikai tad, kad minēties soļi tikšot izpildīti, prezidents būšot gatavs nominēt personu, kurai uzdod sastādīt valdību. Optimistisks par valdības izveidošanu ir Kariņš. Soli pa solim mēs virzāmies uz mūsu mērķi ne tikai izveidot valdību, bet izveidot rīcīgu spējīgu valdību, kur mēs esam vienoti mūsu mērķos, kā mēs saredzam kopīgi mūsu valsts attīstību un valsts attīstībai galvenās prioritātes. Līdz šim lielākie iebildumi par jaunas enerģētikas, klimata un vides ministrijas izveidi bija jāapvienotās sarakstu pārstāvjiem. Viņi šorīt vēlreiz tikās ar jauno vienotību, lai turpinātu meklēt kompromisu. Lai arī vēl nav saņemts skaidrs, apvienotā saraksta jāvārds ministrijas veidošanai, nojaušams, ka vienošanās varētu tikt panākt. Mēs skaidri stāvam šo mērķu, kopīgo mērķu sasniegšanā. Tur nav mums nekāda atšķirība viedokļos. Klimata mērķu sasniegšana, enerģētiskā neatkarība no Krievijas un konkurētspējīgas enerģijas cenas. Ja. Par to, kā mēs to sasniegsim, mēs par to paturpināsim vēl diskusiju trešdien. Jā, saklausījām pietiekošus argumentus, kad uz mūsu riskiem, uz mūsu norādītiem riskiem vai pievienojot vides sadaļu, necietīs Latvijai vides aizsardzību. Kā viņš uzsver, bez enerģētikas ministrijas izveidošanas nesasniegsim enerģētisko neatkarību no Krievijas. Bet kamēr nav panākt vienošanās, esot labāk runāt ilgāk un tikt skaidrībā par veicamajiem darbiem, nekā ātri vienoties un tikai pēc tam domāt, ko valdībai darīt. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.